Jūrmalas festivāls Dzintara koncertzālē šogad izskanēja jau 9. reizi. Stilā atšķirīgu mākslinieku koncertprogrammas šoreiz esot pulcējušas pēdējos gados vislielāko skatītāju auditoriju. Mēs runājam par katru koncertu atsevišķi, kas ir jau bijuši festivāli ietvaros, tie ir bijuši lieliski. Tas bijis katrs unikāls, unikāli mākslinieki ar brīnišķīgām programmām un daudz, kas bija arī jauns. Un man katrs koncerts ir kā piedzīvojums un pārdzīvojums par to, kā izdosies. Es vienmēr jūtu līdz muziķiem un dzīvoju katrai minūtē līdzi. Festivāla noslēguma galā koncerts skaistākās opera ārijas bija veltīts tenora Aleksandra Antoņenko daļradei, kuram šī jau ir 25. Sezona uz skatuves. Izdziedot te 30 vadošās tenora lomas, Antoņenko uzstājies Metropolis operā Ņujorkā, Milānas La Scala, Londonas Covent Gardenā un daudz citu vietu. Uz Dzintara koncertzāles skatuves kopā ar viņu uzstāties bija aicināti arī viņa ilgadējie skatuves partneri. Priecājos vienmēr, ka viņš kļūst arvien dziļāks, arvien nobrietušāks, arvien specifiskāks, teiksim. Un viens, nu, Saša ir viens no Latvijas vislabākiem mūziķiem. Giuseppes Verdijas, Žorža Bizē un Kamila Sensāns opera mūzika izskanēja Jūrmalas festivāla orķestra pavadījumā, ko šoreiz diriģēja Ukrainas diriģents Andrijs Jurkevičs. Es esmu tik fantastiskā labā kompānija ar saviem draugiem šodien parādījis Latvijas publikai atkal, cik mēs visi latviešu tauta un ar mūsu draugiem, cik daudz mēs varam. Fantastisks koncerts, fantastisks orķestris, liels paldies maestro Jurkevičam un mūsu visiem katram mūziķim no orķestra. Pateicībā par skaisto koncertu pievienojās arī Līga Gaigala un Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.